Con certezza il treno è su parada, il signor Kabumbo è a strada. No, con desel, no, qua, comanda! Sa smierde, si jaunais komandas biedrs. Kur treneris? Ko tev vajag? Nu kā es spēlēt atnācu biedrs esmu taču. Paga, tā tas neizstrādā. Nācu spēlēm, atbalstu komandu, dabu labākas vietas un citus bonus. Bet spēle atstāja profesionāļu. Nē, treneri, tev man jālaiž laukumā tādi kā es ir reizi 10 gados. Divi vārdi. Rim Protection. Pulsas noskaties, es maz 40 spēles, es zinu spēli, jā? Visu cieņu, tu esi talantīgs spēlētājs, bet īso spēlētāji komandā mums pietiek. Esi labākais mūsu fans šo sezonu un nākam sezonu. Es padomāšu, kā var līdzēt tam. Ok, trener, tavs vārds ir likums, bet ja es esmu fans, man jābūt labākajam fanam. Tad tev šīs ir modeļi. Tieši tā. Tiekamies spēlēs.